Arvien pieaug gripas slimnieku skaits. Šonedēļ gripas epidēmija jau izsludināta Jelgavā. Ar gripas radītajām komplikācijām miruši 5 cilvēki. Speciālisti prognozē, ka Latvijā gripas uzliesmojums gaidāms tuvāko nedēļu laikā. Lai pārliecinātos par visu dienestu koordinētu darbību gripas laikā, Veselības ministrijā šodien sasauca Valsts operatīvās medicīniskās komisijas sēdi. Pašlaik slimnīcas strādā parastos ziemas apstākļos, kad ierasti saslimšanu skaits ir lielāks un slimnīcas ir gatavas uzņemt pacientus. Šosezon gripas slimnieku skaits ir pārsniedzis 400, no kuriem 5 ir miruši, taču tiek prognozēts, ka lielākais slimnieku skaits varētu būt februāra 2. Nedēļā. Šajā gadā epidēmija raksturojās ar divām polaritātēm. Pirmkārt, ir ļoti daudz vieglu slimības formu, kad cilvēki slimo ar 2 dienu temperatūru, 37.2, 37.5, nelielu klepumu, pat negriežās pie ārsta. Ievērojam mazākā skaitā, bet tomēr ir ļoti smagas formas, kas nokļūst intensīvā terapijā. Gripas laikā īpaši jāuzmanās bērniem, veciem cilvēkiem un cilvēkiem ar plaušu slimībām vai diabētu, taču eksperti uzsver, ka pandēmiskās gripas paveicis H1N1 ir ļoti bīstams grūtniecēm. Iedzīvotājiem ir iespēja vakcinēties pret gripas vīrusu, taču pašlaik šo iespēju izmantojuši tikai 3% iedzīvotāju. Tas, ko mēs šodien arī nolēmām, ir tāda būtiska lieta, ka ģimenes ārsta mājas vizīte šī gripas pacēluma laikā ir valsts apmaksāta arī ne tikai bērniem un veciem cilvēkiem un invalīdiem, kā ir pārējā laikā, bet arī jebkuram iedzīvotājiem, kuram ir, ir pamatots aizdomas par gripu. Slimniekam izsaucot ģimenes ārstu uz mājām būs jārēķinās ar valsts noteikto 2 latu līdzmaksājumu. Latvijas infektoloģijas centra direktori atgādina, ka roku mazgāšana, telpu vēdināšana un izvairīšanās no lielu pasākumu apmeklēšanas varētu mazināt risku saslimt ar gripu, un kā labs profilaktiskais līdzeklis varētu būt ķiploku krēls. Lēla Ludborža, Ainis Kupčs, speciāli Latvijas televīzijai.